Turpinām, Raimonds, jādod vārds tev. Mēs tev iedevām uzdevumu, palūdzām pareizāk sakot, vai tu vari sastādīt savā skatījumā šī brīža 5 labāko piespēlētāju topu Nacionālā basketbola asociācijā. Sāc no 5 un varbūt nedaudz pakomentē, un mēs uzdosim kāds jautājums pa vidu. Aiziet. Nu, es sākšu to, kad būtībā, protams, man ir arī ļoti grūti visu pilnīgi komandas noskatīties un izvērtēt katru saspēles vadītāju, ko viņi tur dar, katrs spēlētājs. Bet es vadījos vairāk pēc tās statistikas un teiksim, to pirmo trīnieku, es atstāju pirmo trīnieku, kāds viņš ir, un tos pēdējos divus es pieliku klāt tīri. Vērot, kā viņi redz laukumu un ko viņi dar laukumā un kā viņi piespēlē. Tā kā, teiksim, jā, tur padalīties, ko katrs no tā top 5 žaidējiem dar tādu īpašu. Jā. Teiksim, sāksim ar Jokiču. Piektajā vietā. Jā. Nikola Jokič. Es uzskatu, tas ir pirmā, viņš spēlē kā centrs, ja, un tās piespēles, teiksim, ko viņš dala, protams, viņam varbūt tā statistiski, viņam cik ir 6,4 vidēji, bet to viņš spēlē tikai 24 minūtes. Es domāju, viņš varbūt, ja spēlē tā kā pirmais trīnieks tikpat daudz, tad viņam tā statistika tie pa asistiem būtu daudz lielāka, bet priekš centri tas ir unikāli. Bet tas veids vēl kā viņš veids, to vēlē? Veids ir tāds, ka būtībā viņš vienalga, kur viņš atrastos ar muguru, ar pret grozu, viņš būtībā jebkurā brīdī viņš visu redz visu piecas spēlētājs. Tas arī attiecās uz visiem pārējiem pirmo piecinieku, bet tā tu nevar iztikt. Būtībā kurā brīdī jāredz savu spēlētāju. Tā ir tāda laba piespēlētāja kvalitāte. Ja, ka tu kā ir saspēles vadītājiem spēlēt, ja centrs tik labs piespēlētājs? Es spēlēju ar kādu baigo pasiņu meistaru. Nav sanāca, tā kā Saboni vai Jokič, es gribu pielīdzināt Jokiču ar Saboņu meistarību. Nē, tieši, ka runā, ka Jokič ir tagad NBA Sabonis labākajos gadus. Un ko es gribu pateikt, ka būtībā šīs pēdējās divas vietas, ja viņi atrodas kaut kur statistiski tīri, ja man 4. Vietā ir Karijs, tad Jokiča Karija atrodas kaut kur 19. 20. Vietā pēc vidējām piespēlēm. Tad šie divi spēlētāji, būtībā viņi… 4. Ir Karijs. 4. Tā Karijs. Bet līdās pēc pāriesim. Es vēl tādu mazu ievadiņu. Labi. Ir dažādi spēlētāji. Jā. Ir spēlētāji, kas dod tikai pa perimetru. Ir spēlētāji, kas sāsina spēli, iet cauri izmet uz trinīšu. Jā. Ir spēlētāji, kas var iedot uz ātro pār pa 3/4 laukumu tālo piespēli. Jā. Visi to nevar. Cits varbūt var iziet cauri tikai izmest. Uh-huh. Tad šie visi spēlētāji, viņi visu to var izdarīt. Ja? Viņi arī iedod gar muguru, un būtībā šie divi spēlētāji tīspēja piespējas ziņā. Uz šo brīdi tie, kas ir labi karijas ir notraumējies, viņi tādi visatraktīvākie, kas dod visatraktīvākās piespēles, bet tajā pašā laikā viņam tā statistika ir diezgan tāda laba. Kurš no piespēļu veidiem ir visgrūtākais tev? O, padalies tādu lietu. Cauri garajiem, cauri ārā, tālās piespēles. Iedot garajiem apakšā, ārā, stūrī perimetrā pēc caurgājiem, garās piespēles vai pēc pick and pop kaut kur pār galvai redzēt, kas ir ļoti grūts, ko, teiksim, tur LeBrons dod vai kādas. Kas tev bija? Nu, tev varbūt neobjektīvi sanāca viss. Nu, zini kā, ja tu piešā... Nu, ko tu Raimiem visu? Nu, zini kā, es padēšu, te viss tas ir stāsts, viss slēpjās tajā tur, kad... Kāpēc šie spēlētāji vispār viņi var iedot piespēles? Tāpēc, ka viņi nebaidās, ja? Ja citi baidās kļūdīties un viņi uztraucās varbūt uz savu statistiku, varbūt viņi varētu to izdarīt, bet nekad dzīvē to nav darījuši, viņi bās kļūdīties. Nezinu, varbūt viņiem treneri nav ļāvuši vai kaut ko. Viņi šie būtībā, un man arī daudz prasīja, kāpēc, tāpēc, ka man nebija bās, ja es kļūdījos, es par to nepārdzīvoju, spēlēju tikai tālāk un domāju tikai par spēli. Ja? Un būtībā viņam tās piespēles, tāpēc viņam savas piespēles var realizēt, tāpēc, ka viņiem, nu... Plus vēl Karijs ir izteikts arī punktu mašīnu par spītām. Va to es gribu pateikt, ka būtībā Karijs ar savu punktu mašīnu, viņš ir no apslāpējis, cilvēki varbūt neievēro to viņa tās dotības, viņa piespēļa dotības, ja? Viņam unikālas, viņam tā izjūta viss, kur viņš arī iedod tās piespēlītas vispār. Raimi, mēs runājām par metējiem, ka nu, tālmetiens ir, protams, izjūta, un tad ir jātrenē un jātrenē un jātrenē. Kā ir ar piespēlēm? Tās arī ir treniņā jātrenē, vai tas ir tiešām sajūta, un tu jāspēlē daudz basītas treniņos, lai tev tās sajūtas rastos? Kā vislabāk piespēles attīstīt? Ko es varu teikt, es pa sevi, es pārsvarā, kā man bija brīvs laiks, tā es laiku bumbu turēju rokās. Es bumbu kaut ko vienkārši mētāju. Es jau skolas laikā, es varēju, tā kā cirkā tenis bumbiņā mest astotnieku taisīt, pa apli ar basketbola bumbām, un vienkārši... Es tu sēdē bioloģijas... teikt bērniem, nedrīkst to teikt, bet es negāju... Sēdē bioloģijas stundā un žonglēju bumbas, ir pareizi. Tur, kur man nekavies, tad es mājās tur žonglēju, ko varbūt vecāki tikai tā uzzinās, zin, ka negāju skolu un žonglēju bumbām.
Un tad un citreiz es gulēju met pret griestiem, cik vien var tuvāk, tu biji, zin kā, biju balsanā tie griesti, es gribēju to bumbu piemest, cik vien var pret griestiem, un tas neapzināti, varbūt man tā izjūta ir radusies, jo būtībā, kad es spēlēju, man bija spēlētāji vienmēr, man bija kāds komandātāji arī Irvainā un arī Polijā, man bija Žilinsks, kam man bija sarunās pie sava sodmetiena, mums mēs sodmetieniem, mums bija ļoti daudz, jūs zināt, tāpat tās, kā Jokič var dotās tālās piespēles jau uz otru pār pa visu laukumu. Pie mūsu sodmetieniem mums bija sarunāts, kad nelaicis Adams Ličiks, viņš metā atraut man, bet viņš reiz ņēma. Un es vēl Žilinskis, es skatījos, vai tas guļ pie centra, vai neguļ. Un mums ar Žilinskis jau saskatījāmies, man tikai vajadzēja, es tur devu, un viņš jau bija baigi daudz, un tie vieglie punkti. Es atceros šīs tālās piespēles Bagijam, par kuru esam runājuši, pret Lietuvu, tajā čempionā 2001. Gadā. Atceries, cik reizi tu viņam pārmet, kad Leišu gulēja, cik reizi Bagijs aizskrēja ātrajā to. Nu, mēs jau aizgājām respektīvi, jā, respektīvi tā piespēle arī ir jātrenē. Trīniekājiem. Nu, trīnieks, es saku, tie arī trīnieks ik pēc statistikas, jā. Tas nebūtu godīgi, ja viņi kādu izslēgtu no turienes ārā. Un būtībā viņiem... Kā tur pakomentē, varbūt, jā. Viņi stiprās? Nu, LeBron James tas unikāli pie tā, tāpēc viņš arī Kings James, kad viņš tikai iemest, viņš ne tikai var aizsargāties, bet viņš arī var iedot piespēles. Un būtībā viņš ir pēc vidējām piespēlēm vislabākais līgā. Vienīgām, kuram ir 10 piespēlēm, un priekš viņa tas ir, es tik redzu, ja sākumā viņš tikai bija punktu mašīna, tad tā viņš sāk arī, bet parasti tā basketbola noteikās, kad spēlētāji paliek vecāki, viņš sāk jau izprast to basketbolu vairāk. Un... Jā, jau diezgan ātri piespēles labas bija, viņš jau tā ir. Jā, bet es domāju, ka tagad, tagad viņš vairāk, viņš jau vada to spēlu. Kā šahu spēlē. Jā, point forwards. Jā, un tāpēc es nu, tiešām... Es domāju, viņš ir pelnīt. Man pat to trīnieku bija grūti, zin kā, sadalīt, bet nu, atkal Džeimsam apkārt ir tie, kā saka, tev vajadzīgi arī, kas var realizēt, jā. Viņam tie realizētāji ir vairāk. Ir viens tāds garš. Jā, ir viens tāds garš, jā. Paklau Raimondu varbūt padalies par LeBronu. Kas viņā ir visunikālākais? Nu, tas, viņš var visu tos piespēļu veids atdot, tu redzi, vai spēles izpratne. It kā viņš nav tik smuku piespēļu autors. Viņam nav tā kā maģiskajam Johnsonam. Bet nu, skaits ir, viņš vienmēr atrod pareizo veidu. Varbūt protams, viņš nekad neizteisīs tā kā Karijs vai Jokič. Ja, tur tos visāds tās piespēles, kuri, ko es gribēju teikt, tās, kur zāle uzreiz, wow. Ja. Labi, viņš tur arī iedod, James iedod. Ir gadījies, ka tāds piespēles, kur tur varbūt zāli, jā, bet nu jau tikai tie. Bet Džeimsam atkal viņš tāpēc arī vidēji viņam ir virs 10, ka viņš tiem spēlētājiem iedot tās tieši, kas nozīmē uz brīvs, uz metiem vai zem grozi. Viņš ļoti daudz atrod, jo pārsvarā kas ir. Viņš ir beidzot sapratis, ka tā spēle baigas viņš savākās. Jā. Un, protams, kāds ir brīvs un viņš atrod perfektā laikā. Galvenais arī tur ļoti svarīgi, ka viņš piespēlēšanas perfektam laikam ir jābūt. Taimīgam, kas otrā vieta. Otrā vieta. Ricky Rubio. OK. Tas tavējais. Pasaules čempionāts MVP. Nē, un Phoenix Suns. Pareizi, Phoenix Suns, jā. Like, nu, jācer, ka viņš vēl pieliks klāt, lai to nav jau... Man patīk Rubio, padalies. Nu, es viņam sekoju jau... no 14 gadiem, kad pa viņu sāk runāt, viņš ACB debitēja. Protams, es gribētu, lai viņš varētu, es zinu, ka viņš varētu vēl labāk. Kas viņam trūkst? Es nezinu, bet ar visu to, visu cieņu viņam un visu cieņu to darbu, ko viņš tur dar laukumā. Ja? Viņam tas jau ir no iedzimts un viņš arī ļoti labi laukumu redz, bet viņš atkal nav tāds, kas baigi sāsina to spēli. Ja? Viņš vairāk ir tāds, kas no statiskas situācijas mēģina atrast uzreiz spēlētāju, ja, un realizēt to grozi. Bet tas viņam tik un tā ļoti labi sanāk, un pat tā statistika pa viņu paši runā. Kaut kam pēdējā laikā arī, man liekas, Rubio pielicis agresivitātē Spānijas izlasē, viņš noteikti pasaules kaustā. Viņš dabūja pārliecību, jā. Jā, tur viņš arī viens no līderiem. Nu, un? Tavs labākais? Nu, Luka Dončič. Jau, otrajā sezonā, 20 gados. Labākais piespēlētājs. Nu, pasaulē iznāk. Es domāju, šobrīd. Pasaulē šobrīd. Jā, šobrīd. Neko jau sev KP paveicies ar labāko džeklēs. Es varu, tur ir tos stāsts, kad būtībā viņš progresē tik ātri, un pa ko es varu viņu, kur ir tas prieks, ka teiksim, viņš gan punktos. Jā, ir vidē gan 30 punkti, jā. Un tajā pašā laikā gan 10 piespēles viņš var iedot atrast, jā. Tas nozīmē,
Es ceru, ka viņš to varēs veselu tur vēl 10 gadus tādā pašā un iet uz augsto līmeni noturēt, jo pārsvarā jā, daudziem viņi kaut kur kaut kādā brīdī apstājas, tāpēc īstie superstāri, ja, King James un Kobe Bryant, labi, Kobe Bryant, varbūt ar tiem asistiem negāja. Tik labi, jā. Nevienmēr. Viņiem patīk pa kasti pūst. Jā, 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 jā. Un tā kā, bet būtībā Dončičs, viņi grib, man vienkārši patīk, ka viņš māks sasēnāt to spēli. Kas ir pats varbūt, jā. Un viņš redz to spēlētāju pareizo, jo būtībā tev jau viņš sasēn tik labi, ka tur varbūt kā divi, trīsi brīvi, kur viņš varētu atmest, bet viņš vienmēr atrod to pareizo cilvēku. Kas ir tas varbūt unikālākais Lukā Dončičā, ka viņš spēja tā spēlēt jau 20 gados? Viņš var dot caurgaini šīs plastiskās kustības. Nu, zin, viņš pat kā... nav ātrākais, nav atlaidiskākais, bet viņš to visu var izdarīt. Ir tikai tajā tur vien no vienmēri, kad pirms drafta ir tas, tā kā tāds, viņam tā statistika par katru spēlētāju fiziskās dotības un vispārējais. Un tad tur viens no tiem ir basketbola IQ. Es domāju, ka viņam varētu būt augstākais basketbola IQ no visiem. Tas ir līgā, un tāpēc tas viņam arī dod. Protams, ka tu pareizi saki, ka viņš nav ātrākais, bet viņš māk izmantot savu to. Tāpat iet garām. Viņš tāpat tās jebkuram. Viņš jebkuram var tik garām. Viņš zin, ka to solīt vajag ātrāk paspēt, un tajā pašā laikā viņš māk atrast brīvos spēlētājus, bet arī viņš atrod pareizā laikā, pareizā brīdī.